dzejošanā, lasīja dzejoļus, dziedāja,
tādā ļoti patīkamā atmosfērā visa viņas dzīve norita. Lūk, es biju 2 gadus atpakaļ, pabraucāju vietālu tās vietas, no 15 vietām, ko tante, saistīts man tante, tikai divās dzīvo cilvēki. Pie tām vienā vietā tur tikai bija pudeles tukšas un tā tālāk. Pārējās visi sagrūks, bet tagad tas ir sagrūks padomlaikā, tad cilvēki tika izsūtīti un izdīdzināt, un tās vietas sagrūk. Un es atradu tajā muskuļšiņā logu, ko Emīlijas tanti apraksta, ka vakaros, kad pāri vesetai kādu visiņiekos, kas atradās netālu, iegādās uguntiņa, tad viņa skrēja mājās par šo lauku uz mājā. Viņa savu pirmo dzēvolīti uznakstīja 12. Vecumā. Man ir tā Ladīte, kur ir šie dzēvolīši ierakstījumi viņas, kādi 10 dzēvoļi, citi latviski, citi vācu valodā. Viņus reizē bija ļoti izlasīti, jo tur vecie autogrāfi ierakstīti ir viņi. Lūk šī viņa pat uzrakstījis mans pirmais dzēvolītis. Tas dzēvolītis ir par vakaru, par zvaigznēm, par saules rietu, par lakstīgālām, kas dzied desmitas krastos. Par to, ka tuvojās nakts, tuvojās miegs, kur viņa tiksies ar saviem mīļiem cilvēkiem. Un šai grāmatiņai uzrakstīs tādu recenziju Jānis Poluks 1898. Gadā Vācijas uzrakstīs. Nu, kad tie dzīvoļi jau nav nekas tāds ļoti izcils un dievišķīgs, bet tomēr viņiem ir ļoti labs un daudzsološs pamats. Lūk, Emīlija sāka mācīties vietējā skolā. Skolotājs bija slavenais tajā laikā sabiedriskais darbnieks Jānis Jūras Kalniņš, tās augais prātkopis. Bet skolā valdīja tāda atmosfēra, tas bija pārkrievošanas laiks, ka visiem bija jārunā krieviski, bērniem skolā jārunā krieviski, un tos, kas nerunāja krieviski, tos skolīja. Emīlija nevarēja saprast, kā tad tā, viņa pārējiem bērniem ārpusē runā latviski, vai tad viņa pārvaldīja krievu valodu un vācu valodu, bet tur jārunā tikai krieviski. Un kāds skolotājs viņu raustīja ar vizēm un grūstīja, un viņa attiecās iet uz skolu. Un no tiem laikiem viņa nav nekad skolā mēs gājusi. Visu izglītību iegūt pašmācības ceļā, un pēkā skolīgā mājas skolotājs eksāmenu vācu valodā, strādāja par mājas skolotāju Rīgā, Latvijā citās pilsētiņās, arī skolās, Natālijas Galdiņas vītas skolā par mājas skolotāju strādāja vācu valodas. Un tā tas ļoti skatās, kad es piektā gada revolūcija. Viņa uzrakstīja dažus dzēvolīšus, aizstāvot tos kritušos, tiem revolucionāriem. Tur nebija nekā tāda, bet cara valdība, viņu gribēja aizstēt, viņai draudēja cietums, viņa aizbrauc uz Pēterburgu. Un Pēterburgā viņa turpināja strādāt par mājaskolotāju, turpināja dažādās gan skolās, gan ģimenēs strādāt. Viņa viņu baro un tad pieņem. Un
arī adoptē, un te ir vīrs Ādams Prūsas, mazais Volterts, ko mēs sauc par Voltertu puisīti, un pat pie Vīlīnu. Emīlija uzraksta arī dažas rindiņas par puisīti, par savu prieku, ka viņai tāds ir radies. Mans kaktiņš pilns saules, divas aktiņas zilas, divas rociņas tuklas, ar kaimiņi, jērvedziet manu puisīti. Nu, tas ir 1912. Gadā. Bet dzīvi pārtrauc mirīgo laimīgo dzīvi, pārtrauc karš. Pēc tam sākās revolūcija, jukas, dažāda vardarbība, viņi brauc prom no Pēterburgas. Atbrauc no sākuma Latvijā, Rēzeknē, kad uz 2-3 mēnešus tur ir, tad sākās sarkanarmijas uzbrukums, Stukška un visi. Tad viņi dodās projām uz Rīgu, uz Adama dzimto pusi. Viņā viņa sāk strādāt universitātē, Viņas universitātē, un tur iepazīstas ar tajā laikā slavenu humānistu, filozofu Voltēru. Šī pazīšanās dod viņas dzīvē daudz iedvesmu nākotnē, par cilvēku mīlestību, par bērnu mīlestību, kad jāsaudzē jebkura dzīvība ir. Viss tā filozofija ir nepretoties ļaunumā par ļaunu, nerunāt ļaunu, neko nedarīt pāri, cienīt katru putniņu, katru ziediņu. Šo filozofiju un šo viņa iekot taisnīt no Voltēra. Man ir kartiņas, kur Voltērs viņa stūta kartiņas, tādas mīras un ļoti tāds jaukas kartiņas stūta, apsveicot viņu. Tad, dzīvojot viņa, viņa notika bērnu aizsardzības biedrību, viņu visapkārtni pilna ar bērniem, kaidojošiem, bez vecākiem, upakojošiem, badā, noskrāmušiem, viņa tos bērniņus vāc kopā, patvērs norganizē, tur vāc naudu, lai varētu varot viņus mācīt skolu, un visu sabiedrisko arī sievietēm palīdz, kas palikušās viens pašs ar bērniem. Un vienreiz ejot pa ielu, vienā decembrī, 1919. Gada decembrī, augstā dienā, iet un ieraugas saini pie mājas tādu papīru pistoli, no kura atskat bērnu raudas. Viņa paņem šo saini, izrādās, ka tur iepīts tikko dzimis cīdainīgas. Pārnes viņu mājās, viņam ir plaušskorsons, slims, visādas citas laimas, viņi viņu ārstē. Apārstē, izārstē, vairāk nemaz apu, ir dodot patversmē. Bet brālīts, Voltērts, saka, nedod projām to puisīti, tas ir mans brālīts. Un tā viņa to puisīti nedod vairs projām, katru pie sevi. Tas ir Ringolds, viņi nosauc par Ringoldu karēri. Tāpēc, ka, nu, varbūt kāds karēra bērns tas ir. Tas ir pirmais vārds un uzvārds Ringoldam. Tādā tas ir mans, ka Ringolds Prūsas. Ja? Nu, mazais Ringolds šeit, mazais puisīts. Tad Lietuvā sākās karš. Viņi saprava ieņemt koļi. Viņu atlaiž no darba, sākās dažādas tur tādas nepatikšanas, un ģimene aizbrauc uz Kāluņu. Pats Ādams Prūsas kļūst par Lietuvas bankas prezidentu. Tad vārāts un vārtīts cilvēks. Viņa paraksts ir uz Lietuvas naudas, uz likvieni, un var redzēt augšā pat reisi Ā Prūsas. Lietuva augstu norētē viņas ieguldījumu.
vispār Lietuvas izaugsmē un arī bērnu, palīdzību bērniem, cilvēkiem, visu to, ko viņi darīja. Un viņa nosūtīja Lietuvas delegācijā 1921. Gadā uz Stokholmu, uz Starptautisko bērnu aizsardzības kongresu. Un šeit viņa ir otrā rindā no labās, varētu redzēt viņa Emīlija, un tur vidū ir Zviedrijas karalis. Viņš pieņēma šis delegācijas dalībniekus. Bija no Latvijas pārstāv, bet viņa bija no Lietuvas. Bet ģimenē radās nesaskaņas, Adams ieskatījās citā, jaunākā sievietē, un notika šķiršanās. Bet nu šķiršanās neāk uzmām, neāk konfliktu, bet tādā veidā, kad Adams Prūsas viņai iedeva 350 tūkstoši rubuļus, tad ir laikā vēl bija rubuļi, bet bija lapti, un viņa par to naudu nopirka māju, ko jūs redzat šeit, ja viņās ir. Māju bija cēlis arhitekts Kibermanis sev, un Kibermanis arī cēlis baznīcu, kas jums ir Ukraina baznīca šeit, ko jā. Arī bijušais vīrs, arī apgādāt, noliem apgādāt soviju puišiem savus bērnus, un viņš arī to darīja. Sūtīja naudu un apgādāja. Abi bērni palika pie Emīlijas, jo jaunajā ģimenē atkal bija citi bērni un tā. Un šeit ir viņi ar Ingo un ar Lotētu. Šeit arī. Nu, ģimene dzīvoja pārniecīgi, nu, tas ir Ingolds jau vēlāk. Jā. Ģimene dzīvoja pārniecīgi, bet 1922. Gadā Emīlijas tāpēc uzzināja, ka viņš brālis, mans vecais tēvs, un viņa ģimene Krievijā, viņa dzīvoja Krievijā, jo mans vecais tēvs bija veicis Maskavas universitāti ar zelta medaļu un saslims ar tuberkulozi, un tad jau tuberkulozi neārstrētā. Viņa aizsūta, nu, teica, ka jādzīvo klimatā labākā sausā, un tad viņa dzīvoja Orenburgā, Krievijā. Viņš aprecējās ar Mariju Pētersoni, Līsu Polonijas, Lapus, Vietālai, kas ir, un dzīvoja tur. Ģimenē bija seši bērni, viena meitenīte vēlāk gāja bojā, arī tā pieredzi. Nu, arī mana māmiņa tur. Lūk, un tad, kad sākās revolūcija, jā, manam vecnavam piešķīra mužnieka titulu Krievijas, pabalvoja Annas, svētā Annas ordeni, piešķīra mužnieka titulu. Sākās revolūcija. Un kas tad mužniekiem bija? Viņš tur Nicinājā, Nogalinā izsūtīja, viņi dabūja bēg, visa ģimene bēga uz Baroņiešu un pārvedoja ģimene pakalpiniski. Vienā tādā pārbraucienā man stācējās tev saslimā kolēgu un mīra ceļā, viņi izlika no lapu un ārā, to kaut kur pie dzelsties, viņi kaps nav zināts. Kantē 1928. Gadā palika 50 gadu. Viņa apsveica, tas ir Gregors. Pie viņas nenāca dāvanā par kādiem podrakstiem, nekad viņa negriezās pie valdības vai kaut ko prasīja kaut ko vai kādām partijām. Vienkārši cilvēki nāca, lūk, tas ir 20. Viņa ir puķis nes, jo viņa ir ļoti patika puķis. Bet arī tajā pašā laikā, to laika izglītības ministrs Stendels, iesniedza trīslaižu ordeņu domē, tādu lūgumu, viņa tieši trīslaižu ordeņu. Bet domā sociāldemokrāti nostājās pretī kategoriski un nepiekrītā, un kā viņa to ordeņu arī nepiešķīra. Bet Lietuva to uzzināja, un Lietuva piešķīra viņai Vitauta lielā ordeņu. Tātad Lietuvas republikas Vitauta lielā ordeņas ar Lietuvas prezidenta aktu rakstnieci Emīlija Prūsa kundze ar nopelnē Lietuvas labā tiek apbalvota ar Vitauta lielā toda zīme Rikjo. Un attiecīgi ir paraksti, un tāds ordenis tika bija piešķirts no 20. Laikā 62. Mārsēdiem, kad 212 pašiem lietuviešiem. Pēc šīs ordeņa piešķiršanas, ko viņi saņēma Kaunjā,
Viņu aicināja tie cilvēki, kuriem viņi bija palīdzējusi. Tie bērni, kas jau bija palūšies, kur viņi bija izglābuši. Un šeit viņa šaulos ir viena puiša, kas sēž vidū, kurā viņa palīdzēja būt izglītību. Lūk, viņa, mana dāma, ir kreisa, pirmā vietā kreisa, ko tēma kreisā sēž ar visu ordeni. Un tas viņa sagādāja lielu vakariņu vietu, viņai pateicās par to. Lai gan viņa tikai divus gadus bija faktiski Lietuvā pavadījusi. Lūk, bet viņa turpināja aktīvu sabiedrisko darbu. Un šeit, šajā fotogrāfijā, jūs redziet pirmajā rindā, tas ir Godina Kārtis Štrāvu 50 gadu jubilejā, 1930. Gada, 25. Decembrī. Pirmajā rindā sakustojas to, kas sēž Aleksandrs Štrāvs, prasmantājs. Viņam labus Kārtis Štrāvis ieviņa, Kārtis Štrāvs palieloti, vaimāk apsveiku vaimāk priekšā, labus Emīlijas Tante. Tad viņa ir labus pa pārā Jānis Jaunsudradīšs. Vēl labus divi Egles, literāri, zinātnieki un vēsturnieki. Kreisajā pusē pirmais ar cigareti. Edvards Virza, augšā vidu labi lielēm Antons Augstrīņš, bet tālāk labi apmensnēju Kāvis Skalbe. Un arī citi ievērojami rakstnieki sabiedrībā. Jūs te neredzēt nevienu no kreisās inteliģentes, es tāds biju pārstāvēt, ne Andreja Upīte, nevienu no tiem. Bet tā bija tāda nosvājošanās liela, tomēr arī šajā jomā. Tante, centās atbalstīt jaunākni. Bija tāds projekts, kā tagad mīlu teikt projekts, Atsveļo Latviju, lai iepazītu savu zemi, tevi viņa, tevi vīlēta savu zemi, tevi viņa jāpazīst ir un atsveļot jaunākni. Un te viens puisis no Liepājas, no viem Atsveļot Latviju, viņam vajadzēja līdzekļus un tante viņam tos līdzekļus deva. Te viņš atsūtīja tante kādu pateicības, vēstuļi ar savu fotogrāfiju par to, ka tādu iespēju tante viņam sagādāja. Tante bija ļoti tos attiecības ar Štrāvu, ar gleznotāju Aleksandru Štrāvu ģimeni. Dzīvoja turpat lapus, bērni kopā spēlējās. Tante uzrakstīja savu grāmatu mērnīgā putāņī, kur apraksta šīs bērnu spēles, laimes un nelaimes, prieks un bērnes. Un viņa gan es katru dienu, kā mani māmiņa atcerās katru dienu dārkiešu grāliem, kad bērniem viņa patīja būtējās bērni mūciņā. Un viņa štāli nedzīvoja bagātīgi, kā jau blestotājs ienāk, un nebija lieli, un viņa visādi palīdzēja pārlot viņa gleznības. Nedāvākāt nekādas mantas, bet nopietā gleznu uzdāvināja. Un man mājās pieminu, ka 3 vai 4 tādas štāli gleznas. Tas ir no ratņiem pie maniem nodāvuši, ko viņi dāvinājusi. Tāpat Lietuvā pie Otietas sievas, kur mēs bijām, kur viņi kāds trīs gleznīšu kāju strāli. Bet tāpat tās tepat tās pļaviņās, viņi pie vējas, kur es biju, un tā. Visā centās palīdzēt. Un šeit mēs redzam, tā ir kājuši Aleksandrs Škāri, gleznu izstādi, Jēkabpīlī, 32 gados. Viņi palīdzēja organizēt. Nu, tad mēs redzam, Aleksandrs Štāvs sēž un viņa gleznības izlīdzis sēž. Tantei ļoti patika dāsā atpūsties. Viņai bija, kā saka, divas tādas mīlestības lielas, tā ir rakstniecība un dāsa. Un dāsā redzēt bija siltumnīca, tur viņa audzēja dažādas tādas eksotiskas augus, vīnogas, arbūzus, melones un tā. Un tur viņa katru dienu, kā man māmiņa atcerās, katru dienu viņa 3-4 stundas ir strādājis dāzā. Nu šeit tad mēs redzam, ka reizā pusē jau otiets dēls, savā pusē, ko es nezinu, nav jau kaut kur tādi augi interesanti. Te sēž uz trepītēm, uz balkona, nu tas ir veranda, tās ir veranda trepītes, ir reizā pusē jau otiets, kaut kajā Rīngolds, jau tādi pieauguši. 30. gados viņas lūgas, daudzas lūgas uzveda Rīgā. Nu šeit ir tas pats cienīgs sienāzes,
ko Rīgas dārzs teātris uzveda 30. Gados, ka Rainis vairs nebija un viss bija noplācis. Tad gaisa dārzi, Nacionālā teātrī, Emīlijas Tamberga idola cepuri plato starp aktieriem. 1936. Gadā viņu godināja pēc izrādes pirmstāsts Baltais jātnieks. Visas tās lūpas, visas man ir, un arī tāds, kas nekad nav uzvēstas. Nu, ir kā tagad nav populārs, bet tad cilvēkiem viņas bija vajadzīgas. Oltjerts ļoti attīstīts puisis, iemācījās valodas ātri, arī vārdas valodu, makri valodu, un arī fiziski attīstīts viņš gājas, lecis no Andreja Grītis, kas tad bija tāda augsta, tad bija daudz uzkurināta daudzā, un visnāds pārvaldības veicis, un mana māmiņa atcerās, ka reiz izgājuši dārzām, kaut kur skan bīvols skaņus, un nevis saprast, no kurienes, un skatās uz augšu, Oltjerts uzkāps skursteni sēž tajā mājā, mums ir tā māja tāds, un spēlē bīvola augšanā. Bet, nu, tāds vienkārtīgs bija, un tā, un vienreiz saukstījās, tā bija Valškārstona un sākās tuberkulozi. Tad vīrs bijušais piedāvāja viņu ņemt pie sevi Lietuvā, viņam bija daudz līdzekļu, nosūtīja ārstēties uz Čekoslovākiju uz Latviju. Tur viņš apārstējās, atbrauc atbrauc, iestājās Kaunas universitātē, tautsaimniecībā un iepazinās ar jaunu mēģeni, dziedātāju skaistu. Es nezinu, kā viņu slavu, Broņislava, mēs viņu saucām par slavu. Te ir viņas karte manī tā, ka viņa tika norīkota draudzīt visu pasaules izstādi. 1937. Gadā pārstāvē Lietuvu izstādē tādā. Tā ir viņas darībnieku karte. Nu, laiks gāja uz priekšu, sākās padomu okupācija, 40. Gads. Un tantei māja atņēma, un tantei mājai imitināja vairākas visnieku ģimenes. Viņa nezināja tās patāpes, izrādījās, ka tie ir čekis. Un tantei ir tāds apraks, čekis ir lūdzu Dievu. Tagad, nu, to nolasīs. Atmiņas par padomu tipiem. Gandrīz veselu gadu staigājot vienā gaitenī ar krievu virsniekiem un viņu sievām, starp mums izveidojās laba pazīšanās. Nepieciešamais modus vivendi. Cik tas iespējams ar cilvēkiem un nedrīkst pielaist sev par to. Baidījāmies lieku vārdu. Slavenās čekas skoks likās pavīdot te un tur, kamēr pēdīgi, kā tas vēlāk izrādījās, manas gaitas krustoja patiesi čekas. Bet man nebija nejausmas, ka šie pēc izskata un izturēšanās nenozīmīgie cilvēki ir čekas politika taustēji. Tagad, pēc pārciestēm briesmām, varu jau pieiet viņiem objektīvi un saskatīt viņos daļu, no lielās austrumas filmas. Kādi šie cilvēki bija? Vispirms jāsaka, ka tie bija garīgi saprotami, iebaidīti, pilni aizdomu un niknumā, ignoranti, piesātināti atšķirībām pasaules uzskatos, sīkumaini un tālēki. Politruka kā sieva Jura, glinta gaišnute, cietējas iezīmēm sejā, Virsi kasieviča. Pēc dažām ziņām pati daudz pārdzīvosi, kas tomēr nebija par šķērsli nosūdzēt citus cilvēkus savā mīru. Viss labsirdīgums, kas kādreiz bijis viņas dabā nozada, viņas iedomātā augstā uzdevuma priekšā. Katru mirka skaistā sēņa vērtu necaurredzama, ja ne draudīga un vienkārši augsta. Raksturīgs šāds atgadījums. Skārdnieks Žīds K. uzkāpa labo kļunta lūpu. Paņēma lūpas vārdu un aizbrauca. Tad staršina, sauc Baltais Griša, uzbruka man, kā bijušai šī nama īpašniecei, ka es bez viņa ziņas laikusi svešam cilvēkam kāptus bērniem.
Tas varbūt uzlikt bumbas. Griša draudēja aizzīmot pagrabu, jo es varbūt savu bijušu īpašumu uzspridzināt un tā noslapot komandieru sievas. Domāju, ka Grišiem mazliet nenomāc. Bet, kad politiks man to paša teica, saprat, cik iebaidīti šie cilvēki un cik nožēlojumi viņu domu spēja. Nosūcētāji izrādījās ļoti. Kad Griša pilsētas valdē noskaidroja, ka ne es, bet izpildu komiteju sūtījis skārbi labot jūtu, incidents bija likvidēts, bet kaut cik ciešamas attiecības starp mani un šiem ļaudīm pēc nebija domājums. Es skaidri nojautu, ka Griša un Jura meklēja izdevību man piesirdīs. Man bija bail no viņiem. Kaut gan toreiz vēl nezināju, ka šie abi ir čekas ļaudis un vēro katru manu soli. Viena no virsnieku sievām mani brīdināja vispārējos vilcienos. Es lai labāk ne ar vienu nerunāju. Par savu vīru viņa teica, viņš ir rupš, bet nekaitīgs. Čekiste Jura turējās rezervēt mani, un trīs mēnešu laikā, ko viņa pavadīja manā mājā, mēs netikām ne 5 minūtes runājušas. Nekad nekādā vajadzībā viņa pie manis negriezās, kā to darīja citas virsnieku sievas, nekad neuzrunāja, nestaigā dāzā tur, kur man jāstaigā, bet es atlažu tu viņas acis. Kāda sieviete, ko Ņura turēja par savu cilvēku, jo tā bija no tautas un ar krievu uzvārdu, raksturoja Ņuru kā ļoti labu cilvēku. Kāds no komunistu izskrējējiem, ko vēlāk tie paši pievāca un aizsūtīja no virzienā, arī reiz man slavēja Ņuru kā zelta dvēsele. Tad jau man bija aizdomas par šīs sievietes misiju. Un tā Ņura manās acīs kļuva aizvien interesantāka persona. Interesanti, nevis viņas politiskās darbības dēļ, bet kā cilvēks. Viņa sāpīgā sevis izteiksme man lika daudz ko pārvērtēt, daudz ko minēt. Pienāca diena, kad par mūsu pilsētu lidoja bungadēja un meta savu krāvušu staciju un dzelzceļu. Krievu virsnieku sievas lielā panikā krāvāja savas mantiņas aizcīmošanai. Zemedārdēja no bungu sprādzēniem gaisā dziedāja ložu bites. No tuvējā meža krievi šāva pretība. Šis elves trūkstis atkārtojas intervāli. Bail bija palikt istabā, bail bija pagrabā, kur kāda bumba var aizvērt un mūsu dzīvu saprat. Neziņā, ko darīt, virsnieku sievas vienā šausmīgā dārdoņas brīdī salīta dārzā zem mītotiem. Arī es. Un tad es redzēju Ņuru. Nometušos sejos, un salkuši rokas lūkšanā. Čekiste, lūdza Dievu. Jūra ir aizbrauks. Varbūt dzīva nonāca Maskavā, varbūt Vācu bumbu viņu tur nomaitāja, bet man viņa stāv atmiņā, kā neizprotams cilvēks. Es viņu redzu polzā, kādā zīmē ir apvēlē Madonna della Seggiola Angeli. Redzu viņas gaišās skūras, lūkšanā sautās rokas. Un tomēr viņa bija čekiste. No šiem stāstām ir turpinājums, ko es pateikšu jums vēlāk. Vāciešiem tuvojoties un kaujās, kādu rītu tante atrada tāzā ievainotu sarkanārnieni. Jaunu puisi, viņai palika puisi žēl, un nenodot ar viņu vāciešiem, kuri viņu novēdēs kā viņu patrāks. Un viņa apkopa puisi pārstēja, un ar savu paziņu palīdzību aizgādāja uz laukiem. Un es īsti nezinu, varbūt uz vietā uz pusti pie saviem radiem vai paziņām. Tad, kad sarkanā bija atgriezās, viņu arestēja, nu kā modernēja padevies pustāvu palīdz dzīves un aizsūtīja uz slodu batalioniem. Vai viņš palika dzīves, to mēs nezinām,
bet man ir vēstule, ko rakstīja viņa sieva no, nu kā te ir, Samahvalova uzvārdā, no Polskas apgabala, Retvinskas rajona, Kamiņķevskas ciema padomes, Podozēra stāčas, 45. datības, 7. janvārī. Viņa raksta tajā vēstulē. Sveicināta darbā daudzcienījāmā Emīlija Jakovļevna. Lai Dievs mums dod labu veselību un laimīgu dzīvi, Emīlija Jakovļevna. Dievs mums paldies par izturēšanos lūpēm par manu vīru. Pateikšos jums un atcerēšos, ka sveši izturās labāk nekā savējie. Varbūt viņš vēl dzīves, kad mūsu mūžos jūs neaizmirsīs. Notika nelaime ar Olķertu. Viņš cīvotams Lietuvā, tad, kad ienāca sarkanārbija 40. Gadā, viņu pacienam universitātes, nu, bankiera dēls, lai gan dēls bija miris jau, viņš ļoti neapvienāts bija, nu, sieva bija slava, roģistāva, meitiņa, gražīna, kurai joprojām dzīvo Lietuvā. Un viņš nolēma bēgt uz Vāciju, mēģināt pāriet vokiešu uz Kēļinsbergas apgabalu, kur tagad ir jau Kaļiņgrads. Viņa moķēja ielikt cietumā un draudēja nāvi, jo nu, modelēja cimtenes modelējas. Pēc sākās karš un Vācu karas spēks bija dažu dienu laikā ieņēma Lietuvu, un tā viņš izglābās. Bet viņš regulāri nonāca konfliktos ar Vācu varas iestādēm. Man īsti nav zināms ar kā. Kas tur bija, vai viņš kaut ko tur runāja, vai kaut ko darīja, bet viņu atcietināja. Ir tā, kas apraksta, ka viņi brauc uz Kauņu, runā ar Vācu varstīviem, un viņu atbīvo. Bet brīdina, ja vēl vienreiz viņš nonāks, tad uzstīk. Un tā arī viņu atcietina, tur Kauņā cietumā, pēc tam aizsūta uz Igauniju. Ir kā rakt tranšējas. Bet atbrauc Vācu karavīrs pie Broģislavas, pie sievas, ar mazu zīmīti no avijas nopēstu. No viņa, kur rakstīts ir, potiec rakstīja, es būšu dzīves, es noteikti atgriezīšos. Noteikti došu kādu ziņu vai no tev vai savai māmiņai. Bet Vācu karavīrs saka, viņi jau ir pagalā. Viņus visus nošāva. Kaut kur Siljamē, kaut kur kapa vieta nav zināma. Nu, sieva slava neteica tantei, jo viņa negribēja viņu pārāk stāpināt, teica, nu, ka varbūt viņš ir dzīves, bet viņš nekad mēs tajā priezās. Kad Vācu karaspēks atkāpās, visus ķem iedzīvotājs, dzina no mājām ārā, vika, toties priekļu gaitās, kur ir paredzētas lielas kaujas, un tante negribēja iet projām. Viņa negribēja nekur citu taisa dzīvot, un bija dzīvojis 20. Krievzemē, un redzējis visu, viņa gribēja dzīvot savās mājās, mirkt savā zemītē. Un tomēr viņa piespieda, viņa gāja tēkļu plūsmā, kur ar atiem braucās vienkiem zemnieki un visi, un apmēram 20 km no Kļaviņām, Rīgas virzienā, vakarā devās nakts kuļā, kaut kur uz lauku, lai Kļavā, es nezinu ko, bet nākošā rītā viņa bija vesamaņā, viņa pieņēmusi cāles, piemestāles, bet labāk aiziet poļā, bet nedot uz poļā. Nu, bet bija vēl dzīva, tie pārējie, kas pazina tēļi, viņu aiznes uz to apiem lauku mājā, un tur viņa atkopās. Tad jau bija fronte pie Kļaviņā, vietnālā kaujas un viss, viņa atbrauc uz Rīgu mums. Un te viņas atbrauc grāmatiņu, Vācu laikā bija tāds grāmatiņas aprāds, kur saņēma kārti, kur te ir rakstīts, viss ir ļaviņas, ļaviņas, bet priezā pusē ir Rīgā, ka beigās viņš ir 4. Gadā bija Rīgā, ja mums bija. Nu, arī saka, Pēteris Lūste teica, ka tad, ka viņi atraduši, ka viņi esot īsāk vidu aptīts Latvijas karogs. Nu, tas karogs pēc tam saglabājies, es mums pastāstīšu, kas vēl karogs bija. Nu, vienkārši tas ir tas pats karogs. Tad, kad viņi atgriezās Kļaviņās, mājas bīsti novērtas, istabā stūri iekārtu tolete,
Man ir tās ir bankas grāmatas, formulētas varības aplēstas, lapas izmaiņotas toaletē un vispār to. Kas tad tur bija dzīvojuši? Tu pastājuši savu autogrāfu, jūs tev izlasīt. Tad viskaiši rezumēja logā, to žuvari, metrēku ar ķīres, četrotko, ir jāpastāt, četrotko, voda, ko, ruski, ko jēku, dīvu, zemi, metrēku, ja? Es domāju, jūs neskrīvi saprāt. Nu, tā, teiksim, pateicās citi par to, ko viņi izglāda to karalīzē. Tante visu sapārtoja un vienāca vēsturīgi no Maskavas, kur rakstīja Lukšķīs četristus ielas. Tā ir vienā vēsturīga, ka viņi raksta, ja nav Emīļa Jankoļeva vēta atbildi, kur viņi palikusie. Pēc tam turpinājās sarakste, un viņas rakstīja tik mīras vēstures, kā visas viņas ir. Tad liels pāvies, ka mēs vēl mūžā, ja tad mēs esam dzīvoši tik jauki un skaisti kā pie jums. Tas bija kā paradīzē, jūsu dārs, jūsu izturēšanās, kārtība, laipnība. Kapīte, kad mēs piecēlāmies, bija kasta kapīs, kā mūsu dāla, bija karašas izcerpas. Un viņas ilgi rakstīja, viņas teica, mēs strādājām armijā, un jūsu, mūsu vīri ir pie jums Baltijā. Nu, ko te viņi te darīja pēc kā, mēs vēl ķinām. Ne, izsūtīšanas arestu un tā. Bet Kā viņas atcerējās to? Viņas tas uz čekristas, Emīļas tā. Nu, viņai to māju atņēma 40. Gadā vācieši. Pārdēva, gan 43. Gadā ir akts, ka māju tiek atlūtā. Un 45. Gadā, 25. Decembrī, atlūtās ar viņai māju atņēma. Tas ir Latvijas PSM, augstākās padomus, 37. Gadā ir dērnums. Ar mājas atrošanu. Ir pensija 178 un 60 kapējas. Nu, ja jūs rētiniet tā, ka mājas kupuls makstāja rukmēs kupuls 40 rukmēs, tad tur 4 rukmēs kupuls. Pēc tam viens te 10 nomainīja nav, tad tas ir 17 rukmēs. Un 60. Gadā no viņa dzīve bija nomainījā no viens te 10, tas tā bija. 1,78 kapējas, ja? Bet tu tomēr to tādu līdzekļu bija viņai. Nu, arī visādi aicināja rakstīt padomju garā. Nu, te ir ļaviņa skolas, tās apsiekums, viņa dzīšanas dienā, un vislabākās sveikums un vairākums padomju rakstniecības darbā morā. Nu, tā morā, kā te jāraksta, tā maidījā, ja? Bet tad notika nelaime ar otru dēlu, ar Ringoldu. Ringolds bija slims, no bērnības jau bija armijā nekuņiņēma. Un viņš strādāja iekaprī par šoferi. Bija sieva, Olga, un bija bērni pie viņa un Olgerts. Tad viņa četristi un viriči, pieprasīja transportu, kur tur kvērtā arestiem un kvērtā pēc nacionālās partizānas. Un viņi nozīmē, ka viņi dāvētāja šie. Viņi brauktāja, par ko viņi tur darīja, bet viņi arī brauktīja. Nu, atņēma dzīvniekus, kopīnus un brauktīju. Tas tā gāja uz priekšu. Es atceros, ka viņi ģērbās, ka vēl pēdējais rītā pēdējais. Un stāstīja iedzēras, stāstīja, ko mums mērs teica, tas labi nevieksies. Bet Rindos teica, ko es varu darīt, man vietu to. Ja? Un beidās tiešām bija skūtības, viņas visu sarastēja. Viņas sēdēja arī cietumā, kā arī arī cietumā, tika runāt, Rindos bija savā nosteņojumā, teica, man bija tāds spēcīgi draugi, un visi bija tas tiekums, kas iztikstībā. Viņi pierunāja Rindos uzņemās visu vainu sevī, viņš arī to darīja, un viņus atbrīvo, un viņu noties. Aizsūtījis kolīdzu, un tur bija tāpēc pārtika bija, un tāpēc dārts bija. Nepadrājumu pagājumu spēlētā pats, ka viņš to
pieņemams padot vienkārtē. Viņa uzraksta ir aprakstus smagie vārdi, kas tev ir interesēts no šī brīdī, kas 30 rakstus. Tā viņa to raksta par savu dēlu monetēru, par to, ka viņu arestē, vācieši, ka viņš ir cietumā ir kaužā, ka tur ir bojā daudzi spēcīgi vīrieši un cilvēki. Un tad 9. Potskaunē ir tiesa vieta un tādu, bet neko tu nemin tādu politisku. Atbrauksies šo rakstumas dīvu, rakstumas savienību, un viņiem bija pazīstami Birta Ķemte, Anna Saksne, un viņi iedod, un tu to publicēja. Un tā saka, dzirdēt, nu kā, es tev varu publicēt, kur nav partija minēt, un kontaktīvi, un stāvīgs, un sarkanā vēstēlē panāktu, un tādi, un Rīgs užrāsistas rakstīšu, ja? Tādu nevar publicēt. Un, ka viņa tur ir, Anna Saksne, viņa uzdāvina savu dāmu, jaunu. Es esmu salīduši dažādās šķirbās un nebūtu nav atmetuši un nevar atmest savu makts darbu, paroties no citu asinīm. Viņi vēl mēģina jaukt uzvarētāju darbu, paši bojā iedami, ar zobiem ķeroties niklē tiem, ka pieder tagadne un nākotne. Viņi vēl izlieto savu pēdējo ieroci, indigo čūskas mēri. Tā viņiem labi ietrenēta kopš ulmaņa laikiem. Tā ir bojā ievaša ļaužu grupa. Bet viņi sapūst pamazām un ilgi vēlās prāpu un smakus mirinās pasauli. Pa Sibīriju, kur Rudmīr pēc kažu novākšanas aizsūtījot visus latviešus. Nu, tante jau nevarēja tā rakstīt pa zemniekiem, pa saviem cilvēkiem, kaut ko tādu rakstu Āmen Saksa, un viņi vēl tur ko rakstījuši. Viņus palasīja, ko rakstīja Čaks, un ko rakstīja tie, kas tagad ir slaveni joprojām. Sudratkāvis, Lācijas, Kultīts, viņi nevar respektēt rakstīt, viņi jau politikā stāvēja malā, viņi bija galvenais cilvēks palīdzēt, vai tas bija Krievs vai Latvijas, vai kāds palīdzēt cilvēkam, nevis tur šķirot pēc tautības, pēc politikas, pēc bagātības un tā tālāk. Monētas un vispār ko, bet viņš mēģināja savākt visas
grāmatas Latvijas laikā iznākušās, Beigalas laikā līdz 40. Gadam iznākušās latviešu krāsniem, dzējiem un kultūras darbiem grāmatas. Līdz ar to arī padomu laikos manā mājā, lai mēs dzīvojām Rīgā 40 gadus vai ne, man ienāca gan Štrāna grāmatas, gan ienāca Rūsas grāmatas, un es viņus izlasīju. Un tad nāca 90. Gads, kad mājas nāca atpakaļ, arī mana tēva māja nāca atpakaļ, un es priekšņi sapratu, ka mūsu mājas ir blakus, es esam kaimiņieks. Un šī sakarā radās maza piemiņa viņai. Mēs esam pagājušas viena otrai garā, kā distanti tur. Kā tās gaismas atspūgs, laiks pašķīt cilvēkus. Un tomēr mani logi raugās taviem acīs, un manas durvis tevi uzlūko. Pat putis savas galvas vieni šūto un saka, sveika, kaimiņie! Krīt tavu logu gaismas prieks manā pakalmā un manos matos. Vai tā ir īstenība? Vai tas?